Sveicināti. Turpinot, iepazīstināt jūs ar dažādu veidu tēmekļiem. Mums šodien studijā ir Armasite ražotais tēmeklis Nemesis 6X, uz kases gan rakstīts ir Trident Night Vision un Genesis Night Vision sistēmas, bet paskaidrošu, kur ir sāles. Armasite ir amerikāņu firma un Armasitam ir dažādi eksporta ierobežojumi uz Amerikā ražotām optiskām sistēmām. Tāpēc arī Eiropai viņi, rūpīgi sakot, krāmē kopā iekārtas tepat Eiropā un pārdod viņas zem savādākiem nosaukumiem. Bet neļausimies sevi apmānīt. Šis ir tas pats Nemesis. Ņemsim ārā. Šeit ir komplektācijā iekārtas apraksts, kurš arī ir vēl ar garantijas talonu aizmugurē. Kā jau iepriekš mēs minējām, viss armasēt iekārtas Baltijā tiek tirgotas ar 2 gada Eiropas garantiju. Tātad, šeit ir Armasite Nemesis. Otrā plus paudze, kā mēs redzam, salīdzinot ar iepriekš apskatītiem pirmās paudzes Orion ja, un Kores tehnoloģijas Vampīru, jeb Eiropas nosaukums Kronos. Šis tēmeklis ir garāks. Bet jāsaka, pateicoties materiāliem, kas ir izmantoti, viņš ir pat vieglāks nekā īsākais pirmās paudzes tēmeklis. Aprīkots viņš ir atkal ar infrasarkano lukturīti, kuram ir tradicionāli dažādas intensitātes pakāpes, regulējams stara platums. Kas ir interesanti, Nemesis modelim ir virsū atklātā tēmēšanas planka, kuru es neesmu redzējis nevienam citam naktsredzamības iekārtu modelim. Interesanti, kāpēc ražotājs to ir uzlicis, bet, nu, ja mēs teoretiski šeit uzliekam vēl klāt lukturīti, ja, un lukturu gaismā tēmējam pa, piemēram, par skrienošu dzīvnieku vai piešaujam dzīvnieku pa atklāto tēmekli, nu, maz attālumu iespējams, ka tas arī kaut kādās situācijās palīdz. Regulējumi ir, vai tā teikt, asuma regulējums. Šeit tradicionāli dioptrijas. Palielinājums šim modelim ir seškārtīgs. Ir pieejams arī Nemesis ar četrkārtīgu palielinājumu. Kas ir interesanti un ko neesmu redzējis arī atkal nevienam citam nakts optikai, nakts optikas iekārtai ir iznestais, jeb taktiskais slēdzis, kuru var šeit pievienot, un tas nozīmē, ka jums nav jāsniedzās pie ieslēgšanas, izslēgšanas pogas, kas ir šeit, bet jūs varat viņu pilnīgi mierīgi novietot pie pastobras, un tajā brīdī, kad jums vajag ar īkšķi vai rādītāju pirkstu vai jebkur citu pirkstu, kas jums kuram mētāk ir, ja, ieslēgt vai izslēgt attiecīgi naktsredzamības ierīci. Maksimālais pieļaujamās kalibrs, uz kuru var izmantot šo te iekārtu, ir 30.06. Ražotājs dod sekojošus tehniskos datus, ka maksimālais attālums, uz kura var identificēt, bet atklāt objektu, jeb ieraudzīt, fiksēt objektu kopā ar infrasarkanās luktura izmantošanu, ir 450 metri. Distance, kurā var atpazīt objektu pēc ražotāja datiem, ir 200 metri. Attiecīgi gaismas jūtība ir 30,000 reižu var pastiprināt gaismu un izšķirtspēja ir 47 līdz 54
54 līnijas uz milimetru. Tad tas ir standarta 2 plus paaudzes tehniskie rādītāji. EOPA darbības ilgums atšķirībā no Core, kuram bija 1500 un pirmās paaudzes, kurai 1000 nepārtrauktas darbības stundas, tad Nemesis nepārtrauktas darbības stundas ir 10 000, ko ražotājs garantē. Nu, un attiecīgi montāža atkal tiek piedāvāta standārda sliede montāžai uz Viver vai Picatinny sliedes. Protams, kā jūs iepriekšos izžetos minējis, ir iespējams arī atrast veikulos pārējais no šīs montāžas sistēmas uz citām montāžas sistēmām. Un pēdējais, protams, jautājums par cenu. Latvijā šis te modelis nepārsniegs 1950 eiro robežu. Tātad, ja salīdzinām ar alternatīvām iekārtām un to cenām, kā pieņemsim dedelu, tad Armasite piedāvājums cenas ziņā noteikti ir kā minimums vismaz pustūkstoti lētāks nekā tuvākais konkurents.